ir ieradies mūsu tēmas vēstnesis Jānis Ramāns, bet šoreiz ar visu ģimeni. Čau, Jāni! Un labrīt arī sievai Indrai un visiem bērniem Renāram, Līvai, Laurai un Endijam. Labrīt! Labrīt! Jūs esat nākuši vienlaicīgi arī ar Magnusa Eriņa pieslēgšanos šodien. Jā, esiet sveicināti klausītāji. Labdien, labrīt, Ramāna ģimene! Labrīt! Man šķiet, ka nemaz jau tāds rīts vairs īsti nav. Jā, mums vēl šķiet, mums vispār viss jūk. Jā, nu... Grēviņam rīts ir arī 5. pēcpusdienā bieži vien. Jūs esat ieradušies visā savā skaistajā kuplajā skaitā. Nu, stāstiet, kā jūs gaidāt šos svētkus, kas jums ir galvenais Ziemassvētkos vispār? Nu, galvenais noteikti ir ģimene, redz ar to gaidīšanu ir tā, ka šodien beidzot ir iestājies miers, jo skolas bērndārzi viena eglīta otra koncerts ieskaitas, nu var sakot, ir beidzot, mēs beidzot esam sākuši gaidīt Ziemassvētkus, nu to mieru, to skaistumu, jo līdz šim vēl šī nedēļa bija tāda diezgan trauksmaina. Kāds vispār ir miers četri bērnu ģimenē? Nosacīts. Redz, ka visiem paprātam izdarīt tāds, ka visi būtu ar mieru, jā, tieši to mēs tagad gribam, tā jā. Tas nenotiek. Jo izskatās, ka Līva grib ņemt nost mikrofonu Jānim un to apēst. Viņi ir pati runāt. Tu arī gribi kaut ko pastāstīt? Jā. Pastāsti, Līva, kā tev iet? Es esmu saldumrūķis. Tas ir salavecis? Saldumrūķis. Saldumrūķis. Kur ir tavi mīļākie saldumi? Visi, jā. Mēs arī ar Magnusu gaidām, kad varēsim pie saldumiem tikt. Mums redz Liv, un pārējie mums te dod tikai kokteļus dzert. Un te piebildi, ka tie ir no augļiem un no dārziņiem radīt. Ne jau kaut kādi tur ballīšu kokteļi, jā. Tas varētu būt. Respektīvi jāsargā konfektītes, kas pie cepures. Jā, tās mums nedodiet tuvumā. Klau, vai Ziemassvētku vecītim vēstules jau aizsūtītas tika, un ja tika, tad kas tur tika rakstīts iekšā? Lielā kuplā ģimenē noteikti visādas interesantas vajadzības. Viss kaut kas, ieskaitot arī dzīvus dzīvniekus. Wow! Oh, ir tas laiks, kad esat... Nu, Renāram vajadzēja kaķīt un traktoru un vilcienu. Un tev? Daudz ko. Ir tas laiks, kad esat gatavi uzņemties atbildību par mājdzīvnieku? Par kaķīti? Vai mums ģimenē, ir kaķītis ģimenē arī, bet ļoti tāds jauks kaķītis, kurš eglis negāž, bērnus respektē un ciena un labāk paiet malā, nekā ar viņiem konfliktē, tā kā burvīgs kaķītis mums ir. Tad, kad bērniņi ar lielu prieku metās virsū viņas glaudīt, tad kaķītis saka, labi, eju ārā. Indra, mēs daudz un dikti esam ar tavu vīru šonedēļ runājuši. Par visu ko? Par šī gada tēmu, protams, lielākoties. Bet es gribēju parunāt arī mazliet ar tevi no mammas, no sievas skatu punktu. Kā tu uz to visu raugies un kāda tad ir tā tēva un vīra vieta, loma? Kā to visu sabalansēt? Sociālajos tīklos es jau vairāk kārt esmu teikusi, ka šis ir pats foršākais tētis, kādu es vispār pazīstu. Un patiesībā... Es nevaru pateikt, kā tam ir jābūt. Es zinu, kā tas ir mums, un man tas šķiet, nu, tuvu ideālam. Protams, es uzreiz man galvā saliekās, kas vēl varētu būt labāk, kas varētu būt vēl lieliskāk un tā. Bet noteikti ne Jāņa sakarā, jo Jānis ir gandrīz perfekts tētis. Bet tas, kā kvalitatīvi pavadīt laiku, patiesībā, protams, es jums šonedēļ ļoti sekoju. Nu, es ļoti, ļoti visu laiku esmu ar jums kopā. Mēs ar Jāni smējamies, ka mēs tagad nevis vienkārši pavadam laiku ar bērniem, bet mēs kvalitatīvi pavadam laiku ar bērniem. Mēs braukājam ar Renāru ar mašīnītēm, tur blum, blum, blum. Re, mēs kvalitatīvi pavadam laiku. Jā, mēs šobrīd vairāk par to piedomājam, bet patiesībā laikam tā ir visu laiku, ka mēs tomēr, lai ko mēs darītu, mēs visu laiku domājam par to, kur šobrīd ir jābūt bērniem, kā tas ir par un ap bērniem, nu, tā neaizdomājoties par to, vai tas ir kvalitatīvi pavadīts laiks, vai vienkārši mēs esam ar viņiem kopā. Ja mums patīk ar bērniem būt kopā. Bet visam tam pa starpu, kā jūs spējat viens pret otru uzturēt to mīļumu un to, jo, nu, es nedomāju, ka pilnīgi visi precētie pāri var par savu otru pusi pateikt, nu, viņš ir gandrīz perfekts. Jūs viens par otru runājat ar tik lielu siltumu un ar tādu mīlestību, un tomēr jums ir četri mazi daudzoņi, kas paņem tik daudz enerģijas un darbi, kā jūs saglabājat to attiecību pusi. Man nebūs recepts, tas vienkārši notiek, es nezinu, to nevar izstāstīt tā. To tiešām nevar izstāstīt, varbūt tieši tāpēc, ka mums ir četras kopīgas intereses,
viskopīgākās intereses, kādas vispār var būt. Florbols, volejbols un futbols. Jā, par rokas bumbu nerunājam. Man šķiet, ka ir jālaiž bērni pie vārna. Es gribēju Līvai pajautāt. Līviņa atnāca pie manis. Parunājot patiesībā pašas meitenes. Izstāsti, kas Laura tētim ir? Princese. Laura ir princese? Sakautrējies? Tas mums tās ģimenes jociņš ir, jā. Pat ne jociņš, Līvai tā ir dzīva pārliecība, kad Endijs un Renārs tētim ir dēli, vai ne? Jā. Laura tētim ir? Princese. Meita. Un kas tu tētim esi? Princese. Jā. Un Līva parasti diezgan dusmojās, ja mēs sakam, ka viņa arī ir meita, jo nē, meita ir lielā māsa, bet es esmu tēta princese, jo tā jau laikam savā ziņā arī ir, kad nu, mums tētis. Es patiesībā braucot šurp, domāju, es jums izstāstīšu tik daudz, un nu, man galvā ir tāds bardaks, ka es vairs nezinu, ko es jums gribu izstāstīt, bet mums, piemēram, ģimenē, varbūt tas ir arī atbildot uz šo jautājumu par to, kā mēs spējam saglabāt to mīļumu un mīlestību. Mums nav sieviešu vīriešu darbi, tavi mani pienākumi. Kurš tajā brīdī var, kurš tajā brīdī redz, ka ir jādara, tad tas arī dara. Ja Jānis pirmais dzird, ka Renārs naktī ir piecēlies un raud, tad Jānis ar viņu pastaigā. Ja es redzu, ka ir jāienes malka, tad es to izdaru. Nu, mums nav tādi, kā tu tā neizdarīji. Labi, ir jau dažreiz, bet no, tas, lai asumiņš ir... Kā jau katrā ģimenē ir arī brīži, kad mēs pastrīdamies un viedokļi ir dažādi, tas, es domāju, ir pilnīgi normāli un tas tikai stiprina. Tas būtu šausmīgi dīvaini, ja mēs seši cilvēki visu laiku būtu uz vienas nots un visi vienlaicīgi gribētu darīt to vai to. Un, tā kā, bet tā spēja atrast, pieņemt un arī, piemēram, Laurai, es domāju, kad mēs visi sajūspidabies par to, ka Līva saka, ka viņa ir tēta princese, bet Laura ir meita, un ka Laura spēja to pieņemt bez greizas sirsniņas, vai ne? Laura ir vecākā? Nē, vecākais mums ir kroņprinces Endijs. Endi, kā tev šķiet, vai vecāki labi spēja sadalīt uzmanības starp jums visiem četriem, vai tev kā vecākajiem arī pietiek? Nu, kā kurā brīdī. Mm-hmm. Dažreiz ir tā, ka vienam piešķir vairāk uzmanību, dažreiz nē. Nu, pārsādi visiem, apmēram, vienā daudz uzmanību un mīlestības. Nu, tu jau grūti tā izrēķināt arī, protams, ne? Jūs ģimenē, kas jums ir vismīļākā tradīcija, ko jūs visi kopā kopiet, lai tā turpinātos? Ziemassvētkos vai vispār? Vispār, es domāju vispār. Zemsagas stunda. Zemsagas stunda. Kas Jā. Ir zemsagas stunda? Tas vispār sākās no tēmas zemes stunda, nu, kad ir tātad nodzēšama gaismas, un tajā pirmajā gadā, kad mēs ar šo lietu vispār saskārāmies, es pat īsti neatceros, kāpēc mēs... Šķiet, ka kādam bija bail, un tad mēs visi kopā palīdām zemsagas kopā, zemsagas. Lai nebūtu bail no tās stundas. Nu, ar Jāni viņa katrā ziņā visticamāk. Un tā tas pēc tam iegājās bērnu sāka prasīt, varbūt mēs varam zemsagas stundu arī šovakar. Tas bija tik forši, vēl. Un tam mums patiesībā ir tādas tradīcijas ģimenē, varbūt tādas mazas nelielas, piemēram, vakaros, tas ir kaut kā pilnīgi automātiski. Lielie izkāpj no saviem telefoniem, lēnā garā pārvietojas uz mūsu gultu lielo vecāku, pasauc arī mazos sākumā, viņi tur daudzās, pēc brītiņa pievienojamies arī mēs ar sievu, un tad mēs tur visi kopā murcamies, mums ir tāda ramāņa čupeļi, kā mēs saucam, kad visi saliet viens otrā virsū, un spēlējamies, runājamies. Jā, tas tāds viens no vakara rituāliem. Un nekur mēs neesam kaut kā postulējuši, tas ir mūsu rituāls. Tā, kā tā vienkārši sanāk? Ejam uz vecā gultu, jā! Mēs mēģinām kaut kur kopā aizceļot, tik pa laikam. Tas, protams, nesanāk bieži, un, kā var iedomāties, ar četriem bērniem dažādos vecumos, arī diezgan izaicinoši, un nerviem baigi mazliet man, piemēram, vajag saņemties brīžiem, godīgi sakot, jā, bet mēs pirms diviem gadiem šķiet 10 dienas izbraukājām visu Poliju. Tas, man liekas, burvīgs ceļojums bija, no kur daudz atmiņas mums visiem kopīgas. Klau, mēs zinām, ka Laurai ir kaut kas padomā, kā mūs pārsteigt, mūs visus un iepriecināt ģimeni, un ne tikai. Muzikāli.
Laura. Varbūt, lai runā mūzika. Vai... Spēlēšu priecīgus Ziemassvētkus. Super, lai skan priecīgus Ziemassvētkus, Lauras klavieru interpretācijā. Mēs joprojām te ar Jāņa Ramānu ģimeni pavadām sestdienas rītu kopā, un Laura devusies pie klavierēm. Lai skan. Paldies, Laurai, par muzikālo priekšnesumu, un mums droši vien jāsāk jums novēlēt vislabākie svētki, vislabākie. Jā, jums ar jaukas svētkus, un tad līdz galam, rīt jau viss. Jā, rīt vakarā viss. Pirms jūs dodaties prom, ko jūs darīsiet šajā sestdienā? Jūs esat atbraukuši uz pilsētu, Ziemassvētku noskaņas, kāds ir plāns? Varbūt ne tik ģimenisks, kā varētu likties. Jo tētim rīt ir jāstrādā un jāved rīta programma Labrīt, kur arī ir jāsagatavojas. Mēs tātad tagad visi kopā aiziesim papusdienot, un tad mēs diemžēl atstāsim tēti tepat jums. Pirdziņa var izstaigāsim. Nu jā, protams, un atstāsim tēti tepat jums pretējā mājā, un dosimies pēc manas mammas. Un tad savukārt ar manu mammu brauksim kopā pie mums. Un rīt brauksim atkal pie jums vakarā apskatīties, kā tad jums ir. Bet es gandrīz aizmirsu. Es jums gribu pateikt milzīgi paldies par šo darbu. Jums visiem trījiem, arī Tomam, kurš tātad šobrīd atpūšās. Un es esmu līgatnē gids. Un es gribētu jums dāvināt, aicināt jūs ar jūsu ģimenēm ciemos pie mums uz līgatni. Es jums novadīšu ekskursiju. Un es lūdzu sarunājiet laiku, kurā jūs visi varat satikties kopā. Un es ļoti, ļoti jums gribu pateikt milzīgi paldies par šīm diennaktīm, ne tikai diennaktīm, par visiem šiem mēnešiem, ko jūs esat strādājuši šim projektam. Un šī tēma man šķiet tik ļoti, ļoti svarīga. Paldies jums liels par to, ka jūs to darāt, un gaidīsim jūs līgatnē pie mums ciemos. Paldies. Jūs noteikti arī vēlaties izvēlēties kādu dziesmu, Ramāņu ģimeni, vai ir kāds gabals, ko gribētu dzirdēt? Nē. Nav tomēr. Tad Līvai bija mājās, viņa vismaz teica, ka viņa ļoti gribētu dzirdēt apaļšābols, kas ir joka pēc alfabēts. Apaļšābols, bumbierim, cep, čības. Mēs šobrīd mācāmies burtus, tad tā ir tāda ļoti Super. Aktuāla dziesma. Oi, šis aizies skaļums haidu. Lielas paldies Ramāņu ģimenei uz tikšanos. Pavisam drīz Renārs Kopers un joka pēc alfabēts. Jā, tiekamies līgatnē. Labdarības maratons dod 5 no 17. Līdz 23. Decembrim. Latvijas radio aicina būt kopā pa īstam.